Dažos vārdos par aizvadīto spēli lūkšu pastāstīt Gatim Gricīnskim. Uzreiz arī gribu pieteikt, ka tuvākajā laikā Gats ir uzaicināts arī uz Kurbats TV studiju uz garāku sarunu. Tātad, Gati, kā bija šodien? Sākums bija diezgan švaks. Bija tāds paviršas piespēles, nevarējām kaut kā kārtīgi iesākt, vai nesagatavojāmies, nekoncentrējāmies, nezinu. Pēc tam jau pirmais vairākums, ātri iemetām golu un tad it kā nedaudz spēle aizgāja. Pašam šodien gūti 2 vārti. Partneri palīdzēja vairāk uz savu individuālo meistarību? Paveicās vairāk. Es iznācu no noraidījuma, man uzreiz atdeva tā kā 1-0 Artjoms un tad arī vienkārši atlika iemest, var teikt. Un otrais arī bija vienkārši skrēja uz tālo un mazākumā, un Toms Hartmans atdeva, tur bija tikai jāiemet. Kā paveicās pa lielo. Kurbata komandai ir pievienojies aizvadījis sezonas sākumu Norvēģijā. Ko var par to pastāstīt? Jā, es biju Norvēģijā. Man bija vienošanās, ka es spēlēšu vairāk tā kā Get līgā nekā savā līgā, tur, kur es vairāk nospēlēju spēles pirmajā līgā. Tā kā līdz janvārim praktiski bija nospēlējis tikai 4 spēles Get līgā, tad izdomāju atgriezties Latvijā un tieši pie Kurbats. Kā bija spēlēt pret Zemgali? Pats pagājušā sezonā spēlēja pie Zemgales. Puiši pazīstami, cik daudz palikuši no tā sastāva, ar ko es kopā spēlēju? Ir jau kaut kādi palikuši, bet baigi jau daudz izmainījies. Man liekas, sastāvs ir kaut kāds, Jasjonas, Bulītis. Praktiski lielākā daļa komandā pat ir izmainījusies. Vārtsraks arī cits. Tā kā pilnīgi cita komanda praktiski. Kurbata komandā es labi iekļāvies, ar kuriem partneriem pašam tā kā vieglāk saspēlēties un gribētos spēlēt kopā? Nezinu, tā mums ar Široko labi iet un ar Tomu arī. Tikai pagaidām spēlēs mums kaut kā īpaši neveicās, bet momentu mums daudz, tikai jāpiestrādā pie tās momentu gūšanas, tad jau būs labi. Pašam vērtāk spēlēt pa malu, pa centru? Pa centru, noteikti pa centru. Priekšā gaidām play-offs. Kādas pašam prognozes, kā liekas, ar ko būs jāspēlē un kādas tavas domas par play-offiem? Galvenais cīnīties. Vienmēr play-offos uzvarēs īstenībā tā komanda, kas vairāk gribēs. Būs, protams, arī meistarība svarīga, bet būs jācīnās pret jebkuru komandu. Es domāju, ar Liepāju varbūt būs ļoti grūti, bet ar visām komandām, es domāju, jebkuru komandu var uzvarēt. Tā kā būs ļoti jācīnās. Pašam tie pirmie play-off karjerā vai es jau piedalījies kaut kā? Es pat īsti tā neatceros. Kaut kad jau laikam ir sanācis, bet es tādu grūti. Pagājušajā gadā arī bija pie Zemgales. Tādi nopietni tad droši vien pirmie. Jā, tādi nopietni pirmie īstenībā, jā, tā baigi nav sanācis. Labi, lai veicās, un tad gaidīsim tev uz garāku sarunu Kurbats TV studijā. Paldies, vislabāk.